Kādus surikātu un atceroties, atcerēties, ka barot dzīvniekus nedrīkst nekur neviens, jo tad viņi paliek slimi. Bet ja nu kāds no zaudām piedāvā, kādu bišķi var paņemt un pamest viņiem. O, nu re, nu vēl kādu, tad iesim uz otru pusi. Paņem vairāk bišķi. Nu re. Nākam nebarot nedēļām jauki. Nu, re, tā, tas cilvēks ir nostrādājis, atņemsim viņa priedu un dodamies atdalt.